Faktiski šorīt ir tāds pacelējošs garastāvoklis, jo mēs jūtamies tādi ļoti vienoti šajā visā. Ir patīkami redzēt cilvēkus ar plakātiem rokās, ar to, cik viņi ļoti daudz enerģiju un mīlestību ir ieguldījuši, viņus veidojot, radoši piegājuši. Un cilvēki ir atsaucīgi, arī ielas ir pilnas, kā redzams, pilnas ar autobraucējiem, visi mums arī pa laikam uzpīpina, pamāja un tāda ļoti atbalstoša atmosfēra. Veidojot tādu dzīvu ķēdi, līdzīgi kā brīvības ceļā, tad mēs esam Marsa ceļā sastājušies un vēršam uzmanības to, ka šāda lēmuma pieņemšana nav īsti mums pieņemama un ka mēs iestājāmies par to, lai pilsētā būtu pēc iespējas vairāk zaļās zonas un lai katram kokam arī tiktu atbilstoša cieņa izrādīta, ne tikai no tā, ka šeit kopā veidojas parks, bet arī, ko tas dod mums kā videi, arī veselībai un rekreatīvai zonai. Ir jāatbild par saviem vārdiem, un bieži vien mēs nepamanām kaut kādus viltus paktus vai solījumus uzreiz, kad mums tos pasaka un tos atkārto vairāk kārt, un tad mēs beigās jau noticam un pieņemam, ka tas tā ir, bet faktiski neviens nav pārbaudījis Kučinska solījumus par to, ka tiks izveidots parks pie 45. vidusskolas, un faktiski tas nav iespējams, nav saistoši arī Rīgas domai, un otrs ir arī tas, ka mēs gan neesam ar jauno teikni kādā sakarā, bet mēs tomēr painteresējāmies un paskatījāmies, ka tie apgalvojumi ir diezgan nepatiesi, un neviens tos nav īsti ņēmies tā kā atspēkot, un pats, ja ir, tad būvvaldē sakot, ka tur ir viss pēc noteikumiem, arī būvvalde tiek pagriezta kā sliktais tēls, un mans jautājums ir tāds, vai ar šo tiesisko nihilismu mēs nenodaram daudz vairāk ļaunu sabiedrībai nekā ar to, ka mēs piekāpjamies, saprotam, ka ir kaut kādas kļūdas, un ka tās var labot, kamēr vēl nav par vēlu. Kas attiecas uz šo objektu, par ko mēs šorīt arī runājam, kur būs Valsts drošības dienas tēka, nu, jāatzīst, ka vairāk kā 20 gadus nevienam tas neinteresēja. Un, ja būtu bijis tagad otrādi, visticamāk paliekot sētāji, vēl 20 gadus stāvēt. Es esmu pārliecināts, pirmkārt, ka viss apkārtnē tikai iegūs. Iegūs no tā, ka būs sakopta teritorija, ir izvērtēts arī valsts drošības intereses. Mēs esam arī redzējuši un patiešām man arī ir simpātiski cilvēku centieni saglabāt un cīnīties par to visu zaļumu, kāds Rīgā ir nepieciešams. Tā būs arī laba mācība nākotnē, jo uzklausīt un izvērtēt jau nenozīmē piekrist, nu jāatzīst. Mēs esam veikuši tiešām izvērtēšanas darbu, bet pieminētais par interesi 30 gadus ir bijušas ļoti daudz sabiedriskas apspriešanas par šo objektu. Un pēdējā pat 18. un 2019. Gadā un 2700 dažādu priekšlikumu, bet neviena ne par šo teritoriju, tāpēc arī tā vienmācība, kas būtu visiem arī jāielāgo, ka ja kaut kur ir kāda zona vai objekts un kāda ir ieceri, ar šo ieceri nedrīkst turēt zem deķa līdz brīdim, kamēr kāds cits kaut ko sāk īstenot.